Draugi, esiet sveicināti Elizejā domu improvizācijās. Brīdī, kad šis ieraksts ies gaisā, ir piekdienas vakars pulkstens 7, un mēs esam pievērsušies, iespējams, jūs jau nojaušat kādam tematam, nu, tādēļ, ka pagājušajā reizē bija vasaras svētki. Nu, un saskaņā ar baznīcas tradīciju, šajā svētdienā tuvākajā mēs svinam trīsvienības svētkus. Un, kolēģi, es gribētu jautāt, jo atceries, pagājušā reizē mēs runājām, ka daudzi baznīcas svētki, nu, vilšus vai nevilšus, ir pieskaņoti dažādiem dabas ritmiem. Nu, tie paši vasaras svētki, tomēr ar vasaru saistās īpaši mums, latviešiem un šajos platumgrādos, tāpat ziemas svētki, tāpat arī lieldienas ir piesaistītas pavasara salgriežiem, bet kādu svētkus dabā mēs varētu ieraudzīt saistībā ar trīsvienības svētkiem? Kādus procesus tie atspoguļo? Manā īsa atbilde būtu nekādus, tai ziņā, kad saskaņā ar seno tradīciju kādreiz arī šo svētdienu, kas stāv priekšā, sauc par vasaras svētku atsvēti. Jā, pareizi. Tieši ar to norādot to, ka patiesībā jau savā ziņā, te mēs runājam par tiem pašiem vasaras svētkiem, bet jā, vienā daļā baznīcu konfesiju tradīciju ir tā, tas paradums, ka pirms sākas tā saucamais bezsvētku pusgads, tātad pirmais pusgads sāks ar adventu, un tur ir diezgan daudz svētku, kas ir saistīti arī tieši ar Jēzus dzīvi un tās notikumiem. Tad gada otrajā pusē, nu, tādu it kā lielu svētku nav, ir pa vidam kaut kādas īpašas dienas, tur Jāņa Kristītāja diena, varbūt, nezinu, visu eņģeļu diena, pļaujas svētki pa vidam, un tomēr tas skaitās tāds mērenāks, mierīgāks pusgads, un tāpēc, piemēram, Vācu evaņģeliskajās baznīcās visu laiku laiks tiek rēķināts tā un tā svētdiena pēc trīsvienības svētkiem. Savukārt šur tur citur citās konfesijās atskaita vēl ar vieni tieši vasaras svētki. Līdz ar to mēs droši vien nevarēsim atrast tādu īstu atbalsi tieši tajos dabas ritmos, izņemot varbūt to, ka septiņas dienas nedēļā, tas, protams, ir saistīts ar mēnesi fāžu ciklu, mēnesim četras fāzes, kopumā tas ir 28 dienas, dalam ar četri, tā mēs dabūjam septiņi, un no turienes iespējams tas ir viens no skaidrojumiem, kāpēc mums ir tas ieradums laiku sadalīt šajās nedēļas, septiņās nedēļas dienās. Protams, tam es atsaucu arī Bībeles pirmajās lapas. Jā, es gribēju teikt, taču vai tad Dievs neradīja pasauli septiņās dienās? Jā, taisnība, taisnība, bet tai pašā laikā ir skaidrs liecības, ka tā septiņa diena sadalījums ir bijis senāks, un viņš ir bijis pazīstams arī tajās teritorijās un kultūrās, kurās varbūt saskaza tieši ar Bībeles tekstu nav bijusi. Respektīvi, ko es gribu teikt, ir, ka jā, šis sadalījums septiņās dienās ļoti pazīstams, un iespējams, ka tas ir tāds noslēgums vēl ar vienu vasaras svētkiem, un vienlaikus ieskatīšanās tajā tālākajā, nu, ko tad mēs piedzīvojuši visu šos te svētkus, sākot vēlreiz ar Ziemassvētkiem un beidzot ar vasaras svētkiem, ko tad mēs esam sapratuši, ko tas vispriekš mums nozīmē? Nu, lūk, un tu sacīji, ka nav saistības tiešā veidā ar dabas kādiem īpašiem procesiem, un kā jau nu tu pats mazliet arī iezīmē, īsti trīsvienības svētkiem nav saistības arī ar pašu Jēzus dzīvi, kā tajā pirmajā svētku, nu, pusgadā, teiksim, kur ir šie dažādie svētki, kas ir saistīti ar notikumiem Jēzus dzīvē, tad trīsvienības svētki šķiet, nu, ir, nu, atrauti vispār, nu, gandrīz vai no jebkāda tāda reālā satura vai reālā konteksta saistībā ar Bībeles notikumiem tieši, ja? Jā, nu, teidzi, un te ir tas moments, tad brīdī, kad tu sāki teikt, ka viņi ir atrauti no reālā konteksta. Es arī sāku domāt. Es sāku domāt, ka varbūt taisni otrādi, ja, viņi ir vieni, kas runā tieši par to realitāti, kurā mēs vispār dzīvojam, bet es piekritīšu, ka tā ir vispār ļoti īpatnēja lieta. Trīsvienības svētki ir teju vai vienīgie vispār svētki, kuri baznīca tādā gada ritējumā nepiemin kaut kādus notikumus, vai no Jēzus dzīves, vai vēlāk, piemēram, no kādiem svētajiem un tam līdzīgi, bet kas patiešām ir veltīti, nu, ja tādīgs teikt, doktrīnai. Jo, nu, šeit, piedod, te man patīk tas, kā tu sacīji, ka, lūk, to
pirmo pusgadu nodzīvojuši, izgājuši cauri visiem Jēzus dzīves notikumiem, līdz pat lūk debesbraukšanai un vasaras svētkiem, kad Jēzus gars vai Dieva gars vai svētais gars tiek dots kopienai, tātad kristiešiem, Jēzus mācekļiem. Lūk, nākamā svētdienā mēs atskatāmies uz visu to pieredzi un domājam, ko tad tas viss nozīmē, kā tad mēs to visu varam saprast, interpretēt, kādā galu galā pasaulē mēs dzīvojam un ar kādu Dievu mēs esam nonākuši pieredzes saskarsmē. Jā, un vēl vairāk varbūt, es domāju, ka Trīsvienības svētki mēģina uzsvērt, ka tas, ko mēs esam lūk līdz tam dzirdējuši, piedzīvojuši, pārdomājuši, ka tas ir kaut kādā veidā ļoti cieši savā starpā saistīts viss. Jo man patīk domāt, ka pati Trīsvienības mācība, ka viņai ir vairāki aspekti, mēs varbūt arī par to runāsim šodien, kā var viņai vispār tuvoties un saprast, ko viņi mēģina mums pateikt, un tur ir daudz, daudz līmeņi, tāpēc, kā daži teologi to ir sacījuši, tas ir pats interesantākais un nozīmīgākais kristietības pienesums vispār reliģiju vēsturē un reliģiju filozofijā, bet no vienas puses Trīsvienības mācība ir ļoti praktiska mācība. Tā runā par to, ka ir Dievs, kas ir radījis šo pasauli, kurš tā tad ir tas avots, no kā mēs visi nākam, lielais noslēpums, kura priekšā mēs visi apzināmies savu spēju to saprast un izzināt robežas. Tad ir Kristus, lūk, kura piedzimšanu un dzīvi, nāvi, augšām celšanos, debesbraukšanu mēs pārdomājām, kurai mēs bijām liecinieki, kurš arī šajā pasaulē ir atklājis mums kaut kādas patiesības un ļāvis kaut ko piedzīvot. Un tad ir tas, kā tu teici, Kristus gars vai Dieva gars, svētais gars, kas nāk pār mācekļiem vasarsvētku dienā vai ko vasarsvētki norāda, ka viņiem šis gars tika dots. Kas ir piedod introspektīva pieredze, un introspektīva sajūta. Jā, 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 bet tieši tā, bet es gribēju teikt, ka šie trīs, tātad mūžīgais noslēpums, no kā mēs visi nākam, Kristus kā konkrēts cilvēks, kas ir dzīvojis mūsu vidū un parādījies, ja tā drīkst teikt, ar visiem saviem darbiem un mācību. Un tas gars, ko beigu beigās introspektīvais citādi mēs esam satvēruši un ko mēs nesam sevī, ka šie trīs nav trīs dažādi dievi, ka tie nav arī kaut kāds stāsts par to, ka katrs atklāja kaut kādu aspektu, nu, ka, piemēram, nezinu, Jēzus mums atklāja kaut kādu Dieva mīlestības pusi, bet tā viņa, varbūt, nezinu, bargā vai skarbā puse paliek tā kā vēl neatklāta, un to mēs kaut kur citur varam atklāt. Vai ka tas gars, kas nāk pār mācekļiem, nu, tas ir kaut kāda tāda iedvesma, kas ir palikusi pāri no Kristus dzīves, bet kas atkal ir kaut kas cits, nekā viņš pats un nekā tas avots, no kā viss ir nācis, ka lūk, lai mums nerusto šādas te šaubas, lai mums būtu pilnīga skaidrība par to ceļu, kādā veidā mēs kā kristīgi cilvēki uzskatām, mēs tuvojamies Dievam, tad ir Trīsvienības mācība, kur ļoti skaidri saka, ka šie trīs ir viens. Jā, viņu starpā ir iespējams ieraudzīt atšķirības, taiziņā, ka nu, mēs ar to, ar šiem vārdiem apzīmējam kaut kādas mūsu pieredzes daļas, izceļam šīs daļas, bet tas gars, ko mēs saņēmām caur Kristu, ir Tēva gars, un tas ir viens. Un tas ir, ko mēs Trīsvienības svētkos īpaši izceļam. Nu jā, un man liekas svarīgi tas, ko tu pieminēji, ka šī doma tādā reliģiju vēsturē vai reliģiju filozofijā ir diezgan unikāla, jo nu, tāda vienkāršota saprašana ir nu, tādas divas galējības. Lūk, politeisms, daudzi dievi, daudzi dažādi spēki, kas savā starpā varbūt konkurē, varbūt sadarbojas, varbūt sacenšas, kādi ir labvēlīgi cilvēkam, kādi naidīgi. Nu, tāda dabiska izjūta brīdī, kad cilvēks sāk sevi apzināties šajā lielajā realitātē, viņš konstatē, ka uz viņu iedarbojas daudz un dažādi spēki. Un ilgu laiku vēsturē, nu, cilvēks ir palikusi pie šādām domām, pie šādas pārliecības. Un tād daudzu gadu
simtu tūkstošu tādas, nu, jā, attīstības rezultātā, lūk, mēs nonākam pie monoteisma, pie atziņas, ka nē, visa pamatā tomēr ir viens, nu, ir kaut kāds viens avots. Un liekas, varētu pie tā apstāties. Nu tā, cilvēks ir nogājis tādu zinām attīstību, ir tomēr visa pamatā viens. Un pēkšņi šī, nu tāda savstarpēji nesavietojama atziņa iekšēja, ja, ka kaut kas viens var būt trīs, un trīs var būt viens, un nu, tie formulējumi ir patiešām tādi, ka tie tādā cilvēciskā ikdienas loģikā neiekļaujas. Tur kaut kas paliek pāri, kā saka, ja tur cilvēks neaizvelk līdz tai domai. Tā doma ir tā kā tāda, nu es pat nezinu, kā lai to pasaka, nu tā kā tāda atvērta vai tā kā nepabeigta. Nē, es pat nezinu, tā, respektīvi, tā filozofiskā doma šķiet ir tāda, viņa nav tāda noslēgta. Sevī tāda noslēgta sistēma, kur tev viss ir skaidrs. Nu tā, tak. Tur paliek pāri kaut kāds tāds noslēpumainības elements visā tajā. Jā, nu, protams, te gan man jāsaka, ka, protams, vēsturiski arī tajā politeismā mūsdienu pētnieki būtu viensprāts, ka tur parasti bija tā doma tāda, ka pasaulē ir kaut kāda arī tā vienotība, protams, fundamentāla vienotība, bet tur bija tā doma, ka ir dažādas pasaules, dažādi tā esības līmeņi, un ka cilvēks ir vienā no tiem, un varbūt, nezinu, zemākā kaut kādā stadijā atrodas dzīvnieki, un vēl zemāk augi vai minerāļi, un savukārt augstāk par cilvēkiem tur ir šīs garīgās būtnes, un tad vēl augstāk ir dievi, kuri tad ir nemirstīgi, piemēram, vai kaut kādi tādi ļoti ilgstoši, un kas tur jāvar viens otru varbūt kaut kā ierobežot un mēģināt iznīcināt, bet mēs viņiem netiekam klāt, viņi dzīvo kaut kādā citā līmenī. Bet jau, piemēram, tai pašā hinduismā ir pilnīgi skaidrs, ka šie neskaitāmie dievi, šīs neskaitāmās dievības, kas tur cits starpā tiek pielūktas, vienlaikus ir kaut kāda viena vēl daudz dziļāka principa izpausmes. Bet šis dziļākais princips ir tik kaut kādā ziņā visaptvarošs un vienlaikus nepieejams, ka par to tur tā īpaši nav vērts runāt, nu vienīgais, ka varbūt, nu jā, nu ka principā kaut kas tāds ir. To pašu saka starp citu par Āfrikas dažādām reliģijām, ka tur lūk arī ir izpratne par daudziem dažādiem spēkiem un dieviem, bet ir kaut kāds lūk šis augstākais spēks vai princips, par kuru vispār nerunā. Nu, ir tāda nojausma, apmēram tā kā mums, nu, kaut kas augstāks ir, ja? Mm-hmm. Bet tev nav pieejas viņam, tu nevar nekādā veidā ar viņu ne komunicēt, ne saprast, nu, tas ir kaut kur aiz visa vēl, ja? Nu jā, un līdz ar to arī tevis pieminētais tas mistērijas vai noslēpuma aspekts, protams, ir bijis pazīstams kā tāds. Un droši vien nebūtu daudz teologu, kuri uzdrošinātos tā mierīgi sacīt, ka mēs visu zinām un visu saprotam par Dievu. Bet tev taisnība, ka kristietība ietekmē tādu soli tālāk un līdz ar to zināmā mērā mūs apmulsina, jo viņa saka, ka jā, no vienas puses Dievs ir absolūts noslēpums, neizināms, cilvēka prātam nepieejams. Labākajā gadījumā, ko mēs varam ar tādu tīru prātu, mēs varam nojaust, ka viņš ir, mēs varam nojaust, ka kaut kam tādam ir jābūt, jo savādāk nevar izskaidrot šo pasauli, bet nu, tur mēs apstājamies. Tālāk jau mēs skatāmies uz viņa izpausmēm, uz to, ko tad viņš te ir radījis un veidojis, un kāda ir tā realitāte, kurā mēs esam. Bet kristieši teica, nē, mēs varam bišķi ieskatīties dziļāk, un tas, ko no šāda savukārt aspekta trīsvienība nozīmē, tā ir mācība, kas saka, ka Dievs ir kaut kas dzīvs, kaut kas personisks. Pie tam nevis tādā nozīmē, ka, kā mēs kādreiz varbūt iedomājamies, nu, ka te ir vienkārši visādas būtnes, un tad ir esmu es un tu, un tad ir vēl kaut kādas būtnes, un tad tur ir arī cits starpā Dievs vai Dievi vai vēl kaut kas, bet kad tas ir tāda aizdomāšanās par to, ko vispār nozīmē būt dzīvam. Un kā tad tas ir, ka no Dieva nāk visa šī ļoti dažādā pasaule, šī krāsainā pasaule, kurā mēs esam? Nu, tie jau ir, kā saka, secinājumi, vai tā jau ir interpretācija, ko iesākt ar šo trīsvienības mm-hmm. ideju. Nu, mm-hmm. tas izriet, ja? Tas, ko tu tagad mēģini aprakstīt, tas jau izriet, tas jau ir mēģinājums kaut kā
izdarīt secinājumus ar šo domu, bet es vēl gribu pieķerties vienu solīti atpakaļ, jo redzi, es domāju, nu tā tomēr ir tāda, nu cik lielā mērā tā ir tāda cilvēka, nu tā, ka sēžam, kā saka, runājamies un domājam par augstām matērijām, par Dievu un izdomājam, lūk, ne, laikam viņš ir trīsvienīgs. Ja? Nu, respektīvi, Bībele jau uzsver un kristietība vienmēr ir uzsverus, ka tā ir tāda paša Dieva atklāsme, kas ir tā kā, nu, gandrīz vai par spīti cilvēka pūliņiem to saprast vai nesaprast, vai ne, kaut kas pāri par cilvēka pūliņiem. Jo es iedomājos Jēzus laika cilvēkus. Pats Jēzus, jūdu vide, monoteisms, ja, nu, zināms bija vēsturiski, teiksim, jūdu vidū saucamais henoteisms, ja, ka viņiem arī bija tāda izjūta, varbūt sekojot daudz citu tautu priekšstatiem, ka ir dažādi dievi, bet ar laiku viņu dievs izvirzās priekšplānā, viņu dievs ir lielāks par visiem citiem, no to pārējo spēku ietekmi mēs tā kā vēl jūtam, atpazīstam, bet nu, mūsu dievs ir pār visam. Un tad lēnām pamazām un skat, tomēr nostabilizējas tā izjūta, ne, dievs ir viens, punkts. Un tad nāk Jēzus, un tad nāk visi tie notikumi. Un tad ir šis, nu, nezinu, apjukums vai mēģinājums saprast, kas tas bija, ko mēs piedzīvojām, kā mēs varam interpretēt, kā mēs varam skaidrot, ko mēs piedzīvojām Jēzu Kristu. Kas bija Jēzus Kristus, vai ne? Un es domāju, ka, nu, tā cīņa vispirms iekšēji cilvēkam ir jāizcīna. Un tīri vēsturiski jau arī ideja vai strīdi par to, kas bija Jēzus, kādas dabas viņam bija, kādās attiecībās viņš bija ar Dievu. Tie jautājumi jau tiek aplūkot vispirms, tur Nikais koncilā, piemēram, vai ne, un tikai pēc tam nāk Halkedonas koncils šķiet, kur tiek pievienots idejas par Svēto Garu vai Konstantinopols koncils. Respektīvi, nu tīri vēsturiski tur ir jāaiziet cilvēkam cauri kaut kādām iekšējām cīņām, pretestībām, strīdiem, kā tagad to pieredzi salikt kopā tā, ka viņa ir jēgpilna. Jā, nu man šķiet, ka mēs jau to pieminējām vēlreiz, ka no šāda viedokļa trīsvienība ir tiešām ļoti praktiska lieta. Viņa nerodas, jā, filozofisku pārdomu ceļā. Tad jau, kad varbūt viņa tika noformulēta daudz maz, tad jau pēc tām var teikt, jā, nu kaut kāda loģika tur ir. Un filozofiskie jēdzieni tiek lietot. Sapratšana, jā. Bet līdz tam, jā, tas ir ļoti pragmatisks un praktisks jautājums, kā jau tu teici. Ko es teiktu to tādā gadījumā tā. Tas lielais teoloģiskais jautājums apakšā ir, ko mums iesākt ar faktu, ka Dievs šajā pasaulē atklājas ļoti konkrēti. Nu, tādā ziņā, ka, jā, mēs varam teikt, ir kaut kāds avots, viņš ir bezgalīgs, viņš ir pilnīgs, viņā netrūkst nekā, viņš ir, nu, tāds nedalāms un kādas visādas ļoti interesantas teoloģiskas formulējumas mēs varam atrast, kas mēģina aprakstīt, nu, tādu bezgalību, šī vārda vis tādā plašākajā nozīmē. Bet tad, kad mēs skatāmies uz šo pasauli, viņa ir ļoti, ļoti konkrēta. Viņa ir radīta tāda, ka debesis ir zilas un zāle ir zaļa, vismaz mums tas tā izskatās, bet atkal tā ir tā konkrētība, ka mums tas tā izskatās. Un ka šajā ļoti konkrētajā pasaulē ir nācis Jēzus, un mācekļu pieredze bija, ka tanī brīdī, kad viņi satikās ar Jēzu, viņi īstenībā ir satikušies ar to lielo avotu, ar Dievu pašu. Bet atkal Jēzus ir neiedomājami konkrēts, vai ne? Un es domāju, ka no šeienas nāk tā ideja, ka jā, no vienas puses mēs varam ar prātu nonākt pie secinājuma, ka ir tikai viens avots, no kā viss nāk, un te mēs esam monoteismā, un tādā ziņā ir arī citas reliģijas, kas ir monoteistiskas, bet tieši tajā vēsturiskajā pieredzē. Lūk, tas radītājs mūs ir radījis ļoti konkrētā veidā. Kristus ir nācis ļoti konkrētā veidā. Garam ir ļoti konkrētas izpausmes mūsu dzīvē. Kā viņš darbojās? Un šī konkrētība ir tā, kādā Dieva būtība, tas, kas Dievs ir,
atklājis. Un no šāda viedokļa jau, nu, protams, ideja par to, ka Dievs varētu nākt zemes virsū, ka viņš varētu iemiesoties. Šī ideja ir bijusi pilnīgi skaidri pazīstama gan hinduismā, ar jēdzienu avatārs, gan grieķu kaut kādos mītos, kur ir skaidri redzams, kā dievi tur pieņem cilvēka veidolu un dara brīnišķīgus vai varenus darbus. Arī latviešu, starp citu, senajās teikās un pasakās, dieviņš staigā pa zemes virsu, un tad, kad viņš vēl to darīja, tad tur visādi notikumi notiek un tā. Tā kā tā ir pazīstama lieta. Bet visos tajos gadījumos tur vienmēr tas izaicinājums ir bijis tāds, ka nu, Dievs ir Dievs, Dievi ir daudz un dažādi, un tad nu, viņi vienā brīdī te tagad parādās, viņi vienkārši pieņem tādu veidolu. Bet iedomāties, ka tas viens, tas, nu, tas, par ko tu teici, neviens pat nerunā, tas nav, tie nav tie dievi, kāds no tiem dieviem, kas te darbojās, bet tas īstenais avots, ka tas varētu parādīties vienā konkrētā cilvēkā. Un ka viens konkrēts cilvēks varētu izteikt to, izpaust to. Tā bija jauna doma. Un turklāt, kā uzsvēra pirmie kristieši, ne tikai parādās konkrētā veidolā, lūk, kā antīkā grieķu teātra aktieris uzliek vienā brīdī vienu masku, un te viņš ir šis, un tad viņš uzliek citā brīdī otru masku, un tad viņš ir pavisam cits tēls. Ja? Tas nav tā, ka viens un tas pats aktieris tēlo dažādas lomas, vienkārši uzliekot dažādas maskas. Ja? To pirmie kristieši gribēja uzsvērt. Tas, ko mēs piedzīvojām Kristu, tā nav vienkārši maska. Tas nav tā, ka šis mūžīgais varenais noslēpums ir tagad nu, tā uzlic tādu Jēzus masku, nu, padarbojās mazliet, un tad tā maska vairs nestrādā tur, kā saka, pie krusta piesist, nu, tad vairs nav derīgi, nu, tad ejam tālāk, ja. Viņi gribēja pateikt, ka Kristus pieder pie paša Dieva būtības, ja, ka tas, ko mēs redzējām Jēzu no Nācaretes, tā ir daļa no paša Dieva būtības, ja. Un ja tas pat nedaļa. Ir, jā, nu, pat nedaļa, tur jau tā lieta. Tas ir Dievs pats, viena viņa persona. Ja? Jā. Viens Dievs, trīs personās. Ja? Mm. Nē, nu, bet tieši tā, es domāju, ka tas sākums tam visam, to es vēlreiz gribētu pasvītrot, ir šī tiešā mācekļu pieredze. Viņi satiek cilvēku, viņi redz Jēzu, viņi redz visu to, ko viņš dara, dzird to, ko viņš māca, un viņiem ir šī pārliecība, šī pieredze un pārliecība, ka tajā brīdī viņi ir satikušies ar Dievu. Un tajā pašā laikā, protams, ka tā nav maska, divējādā ziņā, pirmkārt, tas nav tā, ka Jēzus nebūtu īsts cilvēks, ka viņš tikai, nu, būtu tāda, piedodiet, hologramma, ja, kur izskatās, ka tas ir cilvēks, bet tas īstais tur stāv kaut kur drošā attālumā. Nē, viņa teica, tas tiešām bija īsts cilvēks. No otras puses, viņš nav maska arī taiziņā, ka mūžīgais lielais avots, kas ir visa pamatā, tad, kad mēs sakam, ka viņš iemiesojās Jēzu, tas jau nav tāds fizikāls process, ka tagad kaut kāds, nezinu, kaut kāds mākonītis vai būtne varētu ielīst. Iespraukties iekšā kāda cilvēka, teiksim, ķermenī, un tad mēs varētu teikt, Dievs nekur citur vairs nebija, viņš bija tagad tajā cilvēka ķermenī. Par to jau, protams, grieķu filozofu un visi cilvēki, kas klausījās pirmajos kristiešu sprediķos, uzdeva nopietnus jautājumus, kā vai tā mums tas ir jāsaprot, un kristieši teica, nē. Tēvs paliek tēvs, Dievs paliek Dievs, avots paliek avots, bet lūk, Jēzus, būdams patiesas cilvēks, vienlaikus izpauž Dievu līdz galam, līdz tādai pakāpē, ka viņu satiekot, mēs satiekam šo te sākotnējo avotu. Un tad, kad tu pieminēji tās vienu būtību trīs personas, atcerēsimies, ka pirmie formulējumi tevis pieminētajā Nīkajā, vēlāk Konstantinopolis ticības apliecībās, izmanto grieķu valodā faktiski sinonīmus. Jo tur ir rakstīts usia, tātad, ko mēs tulkojam kā viena būtība, un tres hipostāzēs, kas nozīmē nu, trīs hipostāzes, tātad trīs personas, kā mēs latīniski vēlāk to tulkojam. Bet usia un hipostasis principā,
pētnieki to ir pētījuši, tolaik nozīmē praktiski vienu un to pašu. Un kristieši zināmā mērā tādu vārdu spēli uztais. Viņi saka, varētu teikt, Dievs ir viena būtība trīs būtībās. Un ar to viņi mēģina pateikt, ka Dievs ir Dievs, tēvs, radītājs, visaptvarošais noslēpums. Kristus ir konkrēti viņš, un tas nav tas pats gars, kas ir mūsos, jo tāpēc, ka tad būtu jautājums atkal, kas tad tur ar to Jēzu notiek. Šie visi trīs ir vienlaikus. Lūk, lūk, un man joprojām kaut kā fascinē tas moments, kur, nu labi, pirmie mācekļi vai tolaik tie cilvēki satiek Kristu. Viņos roda šī pārliecība, ka viņi ir piedzīvojuši paša Dieva klātbūtni. Mm-hmm. Bet aizvien piedzīvot Dieva klātbūtni caur Kristu ir viena lieta. Un tad ir šis radikālais solis vēlāk, lai pateiktu, ka Kristus ir pats Dievs. Nu, respektīvi, ka Kristus tiek integrēts Dievā. Jā, nu, es nezinu. Netiek, jā, es saprotu. Nu, saprotu to domu, ja, ka viena lieta ir, ka nu, tā ir tad Dieva izpausme, ok, labi, nu, Dievs manifestējas dažādos veidos, bet ka pateikt konkrēti, ka Kristus ir, lūk, tā pati Dieva būtība līdz tek uz Tēva būtībai. Jā, jā. Nu, tas, es domāju, ir tas, vai ne? Jā, jā. Bet tas arī bet tam savukārt ir arī ļoti konkrēts iemesls, varbūt tu jau arī pats to zini, nezinu, vai klausītāji. Proti, tas savukārt saistās ar to, ka pēc kristieši lika lielu akcentu uz Jēzus krusta nāvi. Un šajā krusta nāvē atceries jau sen tiek uzskatīts, ka nu, tur Dievs kaut kādā veidā uzņemās to mūsu ļaunumu, to mūsu agresiju uz sevi. Un šeit kristīgajā teoloģijā tas ir neiedomājams svarīgs princips, ka nevis ir tēvs, nu nezinu, Dievs akal, kas ir augšā aiz zvaigznēm kaut kādā drošā attālumā. Viņš tagad skatās, ka mums tik kaut kādas problēmas ir. Mēs esam grēcīgi ļauni cilvēki. Tad viņš sūta savu emisāru. Jā, un tad viņš uzrada kaut kādu savu eņģeli vai emisāru vai cilvēku vienalga, otru dievu kaut vai, bet nu kaut ko, ko viņš pats ir uzmeisterojis. Un tad viņš vienkārši sūta tā kā tādu tālvadības pulti, viņš sūta viņu šeit šajā pasaulē. Nu, un tad tur sagāžās viss tas ļaunums, viss tas ciešanas, Jēzus mirst dramatiskā nāvē. Un kaut kā tas visu to kaut kā risina. Un jau pirmajos gadu desmitos un gadu simtos, protams, kristietībā bija pilnīgi skaidrs, ka šāds skaidrojums Dievu pasniedz ļoti dīvainā gaismā. Jo tad iznāk, ka tiešām visnevainīgākais tiek vienkārši sodīts vainīgo vietā, un ka tas ir kaut kāds risinājums, un tad kādā veidā tad tas ir taisnīgi gan pret Jēzu, gan pret mums, gan pret tiem, kas tiešām ir cietuši no citu grēkiem. Tur ir ļoti grūti to visu, teiksim, salikt pa plauktiem, izņemot. Ja mēs sakam, ka tur tas stāsts bija tieši par to, ka mēs te esam agresīvi, mēs esam gatavi viens otram, es atvainojos, rīkli pārgraust, un radītājs Dievs pats nāk mūsu vidū, un viņš tiešām paņem to agresiju uz sevi, prom no radības. Viņš ir tas, kas to iznes. Un lūk, šeit bija svarīgi pateikt, ka Jēzus bija Dievs. Tāpēc, lai mēs varētu sacīt, ka tās ciešanas, kas bija pie krusta, ir radītāja Dieva, mūsu avota, tāda iestāšanās un tāda investīcija mūsu labā. Nevis viens radījums cieš par citiem. Jā, es saprotu šo domu, bet man liekas, ka pirmie kristieši, lūk, mēģinot būt ļoti precīzi, viņi man šķiet vienlaikus arī gribēja pateikt, ka jā, šajā gadījumā mēs varam runāt par Dievu kopumā, kurš uzņemas radības, savas radītās pasaules grēku un tam līdzīgi, bet ka tur, kā saka, iekšienē, paša Dieva iekšienē, tās funkcijas tomēr ir nošķirtas. Radītājs ir radītājs un pestītājs ir pestītājs. Pie krusta, piemēram, necieš svētais gars. Jā, bet jā, es piekrītu, nu, tas ir patri pasiānismu noraidījums, vārds pat tēvs, patri pasiānismus, tātad, ka tēvs būtu cietis. Bet tas bija saistīts jau vēlāk, tas bija saistīts ar to, ka grieķu filozofi izvizīja ļoti liels iebildums pret šo kristiešu formulējumu, jo vēlreiz kristieši teica, ka Dievs ir miris par mums.
Viņš ir atdevis savu dzīvību, lai mēs dzīvotu. Un pirmiem kristiešiem tas bija pilnīgi pašsaprotami, jo viņi teica, nu, galu galā pasaule arī radīta ir šādā veidā, ka Dievs vienkārši ir investējis savu spēku, un tam mēs esam. Un tieši tāpat mēs tiekam izglābt, ka viņš paņem visu to ļaunumu, to grēku un agresiju uz sevi, un viņš var to pārstrādāt. Mēs te bezgalīgi tajā visā mīcītos un netikt no tā visa vaļā. Kristiešiem bija svarīgi pateikt, ka Dievs mira par mums pie krusta, un ka tā bija reāla nāve, tā nebija lūkšķietamība, tā nebija kaut kāda maska, tas nebija kaut kāds tāds halucinācijas atvainojos, bet tā bija realitāte, tā bija īstenība, un pie tam tas bija pa īstam līdz galam, tādā ziņā, ka nevis Dievs izlikās, ka viņš mirst pie krusta, bet tomēr beigās nenomira, bet ne, ka tas tiešām tā bija. Mīlestība ļauj sevi iznīcināt, un tieši ar to viņa svin uzvar, jo viņa paliek tas, kas viņa ir līdz galam. Un tad lūk, šie grieķi filozofi uzreiz teica, ko tad, mīļie draugi, jūs gribat teikt, ka Dievs nomira. Nu tad jau viss, tad jau šitai realitātei vajadzēja sagāsties. Tad jau, ja jau tēvs būtu nomiris, nu tādā ziņā mūžīgais avots, no kā vispār viss ir iznīcināts. Viņš vienkārši beidzies, nu tad arī beidzamies mēs, bet reku pasauli tomēr ir, un arī pat Jēzus nāves brīdī pasauli turpināja pastāvēt. Un tāpēc radās šī svarīgā lieta teikt, ka Jēzu bija visa dievišķā būtība, un tāpēc... Viņš atklāja mums Dievu, un tāpēc mēs varam sacīt, ka to, ko Jēzus darīja, to Dievs darīja, un to, ko mēs Jēzum darījām, to mēs Dievam darījām, un viņš nomira pie krusta. Bet tā hipostāze, tā būtība, tas pamats, kas bija Kristus, nav tas pats, kas Tēvs, bet ir tas pats, kas Tēvs, jo mēs runājam par vienu Dievu. Nu, tad iedomājies, kādas fineses, kādi smalkumi, kādas teoloģiskas, filozofiskas diskusijas un kur ņemt pareizos vārdus, kur ņemt pareizos formulējumus. Ja? Es domāju, mūsu skatītāji jau kādu laiku atpakaļ jau kaut kur ir apmaldījušies un pazuduši visā tajā. Bet varbūt tad... Nu, jo par to varētu diskutēt, un tās smalkās līnijas ir tik viegli pazaudēt, ja, arī mūsdienās, un tas ir nu, viena teologa, viena mācītāja uzdevums šīs smalkās līnijas sajust, šīs smalkās līnijas noturēt, jo tajā ir kristietības, kā saka, sāls un būtība. Ja mēs šīs smalkās līnijas pazaudējam, mēs vairs nerunājam par kristietību tās būtībā. Ja? Tad ir dažādas reliģijas, dažādas filozofijas, bet kristietībā ir šīs ļoti smalkās sarkanās līnijas, kā saka. Vai ne? Bet kas tad ir tās Kas tad ir tie secinājumi? Nu, ja Dievs, un tu jau iesāki par to runāt, ja? Ja Dievs ir trīsvienīgs. Jo, kāpēc es jautāju, nu, atceries to stāstu no vecās derības, kur Mozus stāv degošā ērkšķu krūma priekšā, un tas lielais noslēpums viņu uzrunā, un viņš jūt, ka tur notiek kaut kas ļoti nozīmīgs, un viņš tagad tiek aicināts iet pie saviem tautas brāļiem un teikt, ka mums ir jāmaina mūsu dzīve. Nu, viņš jautā, nu kas tad mani sūta? Nu ko lai es viņam saku? Es esmu, kas es esmu. Ja? Un tad ir jautājums, kas tad ir tas, kas ir? Un kādās tad mēs attiecībās esam ar to, kas ir? Ar to realitāti, ar lielo burtu, kāda ir tās būtība un kādus secinājumus mēs no tā varam izdarīt savai dzīvei, nu vispār, lai kaut kā eksistētu šajā pasaulē. Nu jā, tu uzdod liels un globāls jautājums, jo tas tā secība jau bija tieši tāda, tā tad vispirms ir pieredze. Trīsvienība netika izgudrota kaut kādā ziņā, bet... Tas bija mēģinājums noformulēt šo pieredzi. Un tad, kad tas tika noformulēts, tas sāka dzīvot kaut kādu savu dzīvi. Un patiešām, kā jau es pieminēju reliģiju filozofijas vēsturē, tas ir tāds milzīgs, interesants, citur īsti tomēr līdz galam tādā veidā neatrodams fenomens, ka tātad tiek apgalvots, ka šī viena, šis viens avots, no kā mēs nākam. Bet varbūt atkal nav nemaz tik ļoti sarežģīti saprast to lietas būtību, ka šis viens avots, no kā mēs nākam, ka viņš nav kaut kāds tāds vienkāršs.
Nu, tādā nozīmē, ka mēs sakam, o, oh, ir Dievs, nu, kaut kā mēs tā iedomājamies, ka tā ir kaut kāda tāda būtība, tāda monolīta, viendabīga, savā ziņā statiska, jo mūžīga. Bet, ka nē, ka tā dievišķā būtība ir šausmīgi interesanta, lietojot šo latviešu izteiksmes veidu, mūsu prātam neaptverami interesanti. Dinamiska. Dinamiska. Tur iekšā ir dinamika. Jā. Tajā būtībā, kuru lūk piedzīvo Mozus, kuru pirms tam piedzīvo, nu, jebkurš cilvēks, kurš patiesībā iziet ārā dabā un mēģina saprast, nu, kādā realitātē es atrodos, virspusēji tur šī nenormālā daudzveidība ir redzama, tā dinamika ir redzama, bet tas secinājums, kuru izdara pirmie cilvēki vai pirmās civilizācijas, ir, ka lūk, ir daudzi dievi. Ir bezgalīgs daudzums ar visādiem dieviem, spēkiem un garīgām būtnēm, un tie visi mēģina mani ietekmēt. Un tad mēs nonākam lūk līdz monoteismam, kur varētu domāt, nu, tas viss ir konsolidēts vienā punktā, vienā principā, monolītā, kaut kādā esībā. Nu, tad tas ir tas avots, no kā viss nāk, vai ne? Bet kristietība it kā... Nu, gandrīz vai atgriežas atpakaļ, lai paņemtu to pašu daudzveidību, to pašu dinamiku, bet saglabātu to monolītumu, to viena ideju. Ja? Jā. It kā tiek apvienotas kopā tās senās pieredzes ar to jauno pieredzi. Ja? Nu jā, mēs ar tevi arī runājam pagājušajā piekdienā. Par vasarsvētkiem spriežot un diskutējot, ka tieši tā ir tā lietas būtība, proti, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir šī dažādība, un kaut kas Dievā ir tāds, ka šī pasaule, kuru viņš rada, ir tik atšķirīga, tik tur katrs zāles stiebrs ir mazliet savādāks. Lūk, kā puķu pušķis mums aiz muguras, jā. Ja? Bet no citas puses, jā, šī intuīcija un sajūta, ka šī te daudzveidība, šī te dažādība nav pretrunā iespējai, ka tas viss tomēr veido kaut ko vienu. Un tas viss ir kaut kas viens. Un jā, tajā vēlākajā filozofiskajā, teoloģiskajā domā, tas, kas sākās kā mēģinājums vienkārši aprakstīt un precīzi formulēt evaņģēlijos aprakstīto pieredzi, kļūst par milzīgi svarīgu filozofisku principu, kur kristietība vienmēr ir teikusi, jā, Dievs nav kā kristāls, jo tad arī šī pasaule būtu kristāliska, tad arī te mēs visi būtu vienkārši konkrētās kastītēs un bez pārmaiņām, un visi perfekti, un visi tā kā vajag. Bet Dievs ir šīs attiecības, Dievs ir, viņa būtībā ir šī te dažādība. Vienotība un dažādība pieder pie Dieva būtības vienlaikus. Un šī dažādība nav... pretmeti. Nu, yeah. Tādā nozīmē, ka tā nav sašķeltība. Yeah. Tas man ienāca nu pat prātā, ja? Kur, ja runājam, piemēram, par tiem pašiem grieķu dieviem, romiešu dieviem, panteonu, nu, tā klasiskā izpratnē, tur ir savstarpēji strīdi, tur ir savstarpējas cīņas, greizsirdības un visas cilvēciskās kaislības, ja? Un varētu domāt, nu, tāda šizofrēniska ir, vai tāda, nu, tāda savstarpēji karojoša ir šī garīgā pasaule. Bet, lūk, kristietība saka, Dievā ir šī dažādība, bet vienlaikus vienotība. Mm-hmm. Ja? Tur nav šīs sašķeltības tādā šizofrēniskā nozīmē, tur tas viss ir viens tomēr. Ja? Jā, jā. Nu, tas ir, un līdz ar to mēs varētu sacīt, ka Dieva šī te trīsvienība kļūst par modeli, par tādu domāšanas trafaretu, kuru mēs varam likt virsū arī citiem fenomeniem, un jautāt, tātad, kā tad Dievs, kura būtība ir šāda trīsvienīga, dažādība, vienotība, vienlaikus, kā tad tas ir izpaudies gan šajā pasaulē, gan mūsu katra dzīvē, gan varbūt pat viena cilvēka iekšpusē, ja mēs sakam, ka mēs esam pēc Dieva tēlu un līdzības. Nu, tur jau Augustīns arī runāja par to, ka
tā Dieva trīsvienība atspoguļojas arī cilvēka apziņā. Jā, bet iedomājies, nu, piemēram, kaut vai elementāri, mēs taču arī pazīstam situācijas, kad, piemēram, mēs domājam kaut ko bišķi vienu vai esam izdomājuši kaut ko vienu un tai pašā laikā gribās mums tā kā kaut ko citu, bet daram mēs vēl kaut ko citu, to, ko vajag darīt vai gluži otrādi to, ko nevajag, ja? Respektīvi, un tai pašā laikā, nē, nu, bet paga, nu, es esmu viens, vai ne? Nav daudzu, nav tās šizofrēnijas, ko tu sacīji, un tai pašā laikā tur it kā kaut kāda spriedze ir manī pašā, kas beigās uz ārpus vienalga izpauž tajā vienā galējā veidā, kā es rīkoju šajā mirklī, bet iekšpusē tur ir daudz kas. Lūk, bet tieši tādēļ jau cilvēka, teiksim, garīgā veselība vai garīgā attīstība ir vērst uz tādu integritāti, ja, kur mūsos nav šo pretrunīgo, tādu savstarpēji karojošo slāņu vai tādu aspektu, kur mēs esam nu, tādi viengabalaini iekšēji, vai ne? Un atkal tā ir tāda tiekšanās uz to Dieva tēlu un līdzību, kāds ir viņš. Tieši tā, jo, teiksim, tā dažādība mūsos kādā brīdī var aiziet tik tālu, ka tā ir tiešām sašķeltība. Nu, varbūt negluži slimīgā veidā, bet vienalga cilvēki mocās ar to, ka viņos tur tās pretrunas ir, vai ne? Un atkal trīsvienība mums rāda, ka ir iespējama dažādība, ir iespējams dažādiem aspektiem sadarbojoties, tomēr tam visam nepazaudēt to fundamentālo saikni, to, ka tas ir nevis kā viens, nevis novienādots, ka viss ir tomēr vienādas, bet ka tas ir vienots, viengā balains. Un es domāju, ka tajos vēlākajos gadsimtos tas ir ticis daudzajā ziņā attīstīts. Es tikai gribu paspēt pieminēt vēl vienu lietu, ka ja trīsvienīgais Dievs ir radījis šo pasauli, tad mēs varam arī to trīsvienību tajā pasaulē, pasaules norisēs ieraudzīt. Un mēs esam ar tevi pirms kaut kādiem gadiem jau klātienē, vēl tad, kad bija doma improvizācijas klātienē, esam par to runājuši. Kurš to vairs atcerās? Jā, bija tādi labi veci laiki. Un tajos laikos tad mēs runājām par to, ka faktiski jebkurš process ir trīsvienīgs, un līdz ar to arī, piemēram, pasaule, pati realitāte ir trīsvienīga, jo ir trīs lietas, trīs tādi aspekti, kuriem vienlaikus ir jānotiek, viņus var it kā atdalīt, bet otrkārt viņus nevar atdalīt, ja? Tātad pati esība, ja, piemēram, nekā nav, tad arī nav nekāda procesa, ja? Tātad ir jābūt kaut kam, jābūt pašai esībai, bet šie esība nav iespējama, viņa nav pat iedomājama, bez noteiktām īpašībām. Ja? Tātad, piemēram, ir kaut kāda elementāra daļiņa. Ja elementāra daļiņas nav, nu tad nav. Bet ja viņi ir, tad viņi uzreiz ir konkrēti. Tāda vai savādāka. Viņai tur ir tāds lādiņš vai tāds spins vai cits spins. Ja viņai nav nekādu īpašību, tad viņas nav. Jo būt, tas nozīmē, ka tev ir noteikts īpašības. Bet tai pašā laikā mēs no tām pašām elementāra daļiņām zinām, ka var būt daļiņa ar dažādām īpašībām. Tāpēc būtība un īpašības ir tomēr dažādas lietas, bet viņas ir absolūti cieši saistītas. Un trešā lieta ir, ka šī pasaule ir nepārtraukts process un mainība. Ja? Ka mēs nevaram iedomāties procesu, kurā viss stāv uz vietas. Tad jau nekas nenotiek, tad viss ir sastindis. Tātad kaut kas mainās. Un tas, kas mainās, nav esība no vienas puses, tās nav pat īpašības, jā, varbūt arī viņas lēnām mainās, bet saprot, tātad vēl kaut kāda kustība. Un šīs trīs lietas, tātad esība, Dievs, radītājs, īpašības, logos, kārtība, veids, kā šī pasaule darbojas, un pneuma, gars, plūsma, pats tas kustības mirklis. Nav iespējams kaut kam kustēties, ja tas nav. Nav iespējams kustēties bez īpašībām. Nav īpašības, kas vienlaikus neatrastos kaut kādā procesā. Nu, vai cikot, tie ir tādi interesanti dabas noslēpumi, kur mēs varētu teikt, jā, lūk, tas, ko mēs atklājām, vienkārši lasot jauno derību un mācoties saprast, ka Dievs ir dzīvs un ka viņš visu laiku darbojas un ka viņš izpaužās un atklāja savu domu Kristu un vienlaikus viņš dod savu garu, ka tas ir attiecināms pat uz fizikālo pasauli. Nu, tātad es klausoties tevī un mūsu diskusijā tā no malas mazliet es secinu, ka domāt par trīsvienību ir tādi vairāki pozitīvi efekti tam. Ja? Pirmkārt, par trīsvienību var domāt un mēģināt ieraudzīt, nu, kā saka,
tās sekas vai tās interpretācijas realitātē, nu kā tu, tu pat apraksti, nu tā, filozofiski apskatoties uz realitāti, mēs varam secināt, lūk, atspoguļojas trīsvienība realitātē. Nu, labi, okei. Okay. Nu, interesanti. Filozofiem varbūt interesanti, zinātniekiem interesanti, teologiem interesanti. Tas ir viens veids, kā kāds labums ir no idejas par trīsvienību. Bet otrs veids vai otrs labums no trīsvienības, mācības vai idejas par trīsvienību ir, kad mēs domājam par trīsvienību kontekstā ar sevi. Ar savu iekšējo dinamiku, ar savu iekšējo pasauli, jo man izklausās, ka domāt par trīsvienību ir terapeitiski. Tas palīdz pašam cilvēkam iekšēji tikt galā ar dažādiem procesiem un padara viņu tādu integrālāku, tādu viengabalaināku. Bet vēl, es gribētu, cik mums laiks atliks, parunāt par vēl trešo aspektu, proti, mūsu savstarpējās attiecības. Jo viena lieta ir konstatēt, ka trīsvienības ideja interesanti atspoguļojas realitātē, dabā, trīsvienības ideja interesanti atspoguļojas mani pašā, bet vēl noteikti milzīgs lauks ir, kā trīsvienības ideja, ja mēs to satveram, ja mēs to saprotam, nu kādas sekas tā atstāja mūsu savstarpējās attiecībās un varbūt pat ne tikai tādās cilvēku savstarpējās attiecībās, bet vispār mijiedarbībā ar realitāti apkārtējo. Jā, nu es domāju, ka šeit atkal jāpiemin vēl viens diezgan it kā pirmā brīdī sarežģīts, bet skaists teoloģisks tāds koncepts, ko grieķiski sauc par perihorēzi. Latviski tulkojot, tas droši vien būtu riņķedances vai tāda deja pa apli. Un šis jēdziens tika izmantots, lai tagad mēģinātu saprast, kā tad tā vienotība tajā Dievu būtībā izpaužās. Jo ja mēs sakam, ka Dievs tēvs ir tēvs un dēls ir dēls un svētais gars ir svētais gars, ka viņi nav viens, nav tikai šīs maskas, ka tur tās trīs personas pastāv tajā vienā būtībā. Kā trīs var būt viens? Un atbilde bija, ka tas notiek caur tādu nemitīgu savstarpēju mijiedarbību, savstarpēju mīlestību, savstarpēju skatīšanos vienam uz otru, savienošanos, tā savienotība, tā tad ir nevis kaut kādā akal kristāliskā veidā, bet tajā, ka mēs viens otram esam svarīgi, ko dēls redz tēvu, daram to viņš dara, ko gars redz, ka tēvs un dēls dara to viņš dara, un mēs varam šajā riņķa dancī tikt iekļauti. Tā ziņā, ka arī mēs varam sākt rīkoties un domāt tā, kā Dievs to dara, un te ir arī tā atbilde uz tavu jautājumu, ka īstenībā tad arī mēs varbūt mākam šīs attiecības savā starpā veidot uz tiem pašiem principiem, kas ir trīsvienības iekšienē. Un vēl viena niansa, manuprāt, kas man tā cauri gadu desmitiem esot mācītājiem un par šiem jautājumiem domājot un vērojot cilvēkus, kas man liekas interesanta niansa, ka Jēzus lielākoties runā par tēvu. Viņš rāda tēva virzienā. Svētais gars, savukārt svētā gara uzdevums, ir liecināt par Kristu. Respektīvi, tu runā par šo skatīšanos vienam uz otru, un ko es redzu otru darām, to es daru un tā. Respektīvi, tas nav tāds egocentrisks skatījums. Jēzus nerāda ar pirkstu sevi. Redziet, kāds es, paskatieties uz mani, ja? Vai svētais gars savukārt arī nav pašcentrēts uz sevi. Tā stāvēšana tajā aplī, jeb kā tu saki, tajā perihorēzē atrasties, ja? Tas ir tā kā rādīt vienam uz otru. Tā kā skatīties, raudzīties vienam uz otru, liecināt vienam par otru, respektīvi ne uz sevi. To es gribu pasacīt. Jā. Tu ir tas moments, un tas ir atkal liec kādas milzīgs noslēpums vai atkal milzīgs tāds svarīgs temats. Kā savādāk vēl varētu pateikt, ka Dievs nav egoists?
Ja viņš ir viens vienīgs, kā, teiksim, tur islamā tiek tā ļoti tas uzsvērts tieši pret kristietības, trīsvienības mācību vēršoties, nu tad viņš ir it kā ļoti sevī centrēts. Nu labi, varbūt uz mums, bet principā. Bet tajā trīsvienības dejā tur ir visu laiku šis stāsts, ka tēvs rāda uz dēlu, šis ir mans mīļais dēls, dēls rāda uz tēvu, šis ir vienīgais, kam sekojiet, viņš ir lielāks par visiem. Tur svētais gars rāda uz tēvu, tēvs apņemās sūtīt savu garu pasaulē, Kristus dod garu vienlaikus, svētais gars ir tas, no kā Kristus vispār ir ieņemts šai pasaulē. Un tā tālāk, un tas ir tāds... Tāda absolūta sevis atdošana un vienlaikus sevis saņemšana nevis caur to, ka tu grābi kaut ko, bet caur to, ka tu dod. Un līdz ar to, jā, arī tajās mūsu savstarpējās attiecībās mums ir iespēja mācīties vēlreiz no šīs te vienotības, kas ir trīsvienības iekšienē. Kā jau Jēzus, starp citu, saka Jāņa evaņģēlijā. Lielajā augstā priestara lūkšanā viņš lūdz par saviem mācekļiem, lai viņi ir viens, lai viņi ir vienoti, lai viņi ir viens tā, kā mēs esam viens. Un viņš runā par sevi un tēvu. Un līdz ar to nu, neņem pa zemu. Tātad tas Dieva plāns un tā Dieva ideja ir, ka viņš rada šo pasauli, viņš rada šajā pasaulē cilvēku, kurš sākumā izliekās, ka Dieva nav, pats tur sašķeļās, no visiem pārējiem norobežojās, uzceļ barikādas un katrs tagad egoists būdams tur atšaudās no visiem, vai ne? Bet ja cilvēks varētu piedzīvot to, ko tu teici, ka trīsvienība kaut kā viņam ļauj iepazīt Dievu un vienlaikus viņš caur to pats tiek dziedināts un tās viņa iekšējās pretrunas pēkšņi sāk tajā pareizajā perihorēzē griezties un dziedināties, tad viņš arī uz citiem var paskatīties ar pavisam citām acīm un kļūt par sākumu tam, ka Kristus saka, es neko nedaru, dēls neko nedara, ja viņš neredz tēvu, to daram. Svētais gars nerunā no sevis, bet to, ko viņš saņem no Kristus, mēs, kas piederam šim garam, mēs varam liecināt atkal savukārt par to garu un viņa augļiem, kas šajā pasaulē ir, un to iemiesot. Un caur mums iekļaut aizvien vairāk šajā riņķidejā, šajā vilcieniņā, kā kādreiz to viesībās latvieši dara, kur tur viens iet un cits uzliek rokas uz pleciem un iet līdzi, tā pamazām tas mērķis jau ir visus iekļaut šajā vienā kopīgajā dejā, kur mēs būdami atšķirīgi. Tas ir vasaras svētku tēma. Palikdam atšķirīgi, runādam dažādās valodās, būdami katrs sava persona, mēs vienlaikus varam būt vienoti. Nu jā, un es domāju, ka te mēs redzam tādu šo lielu attīstību, proti mēs dzīvojam tādā diezgan individualistiskā laikmetā, kur katram atsevišķiem cilvēkam, nu vismaz rietumu civilizācijas ietvaros, ir diezgan liela autonomija, diezgan lielas iespējas un tam līdzīgi. Un mēs neizbēgam arī kristietību šādi uzlūkojam, interpretējam, nu, attiecībā pret sevi, pret savu personu. Un tad, piemēram, tur, kur Pāvils raksta vēstulē romiešiem, ka Dievs ir nolēmis mūs darīt līdzīgus savu vienpiedzimušā dēla tēlam, nu, mēs iedomājamies atkal šo individualistisko pieeju, ka tagad Dievs ar mani strādās, un man tur būs gara auglis, un manī būs gars, un es kļūšu līdzīgāks Kristum, nu tādā supermena, teiksim, tādā izpausmē. Tas ir tāds ļoti egocentrisks, savtīgs skatījums, bet lūk, lai viņi būtu viens, kā mēs esam viens, kad tu saproti, ka ja tu kļūsti līdzīgāks Kristum patiešām, tad tu neizbēgam iekļaujies arī tajā kopējā perihorēzē, tajā kopējā attiecību tīklojumā starp tēvu, dēlu, svēto garu un pārējiem kristiešiem, pārējiem cilvēkiem aizvien vairāk un vairāk. Un turklāt iekļaujies tādā aizvien nesavtīgākā formātā un veidā. Jā, un tad mēs arī varam saprast, ka nu, Dievs būdams šāds, trīs vienīgs tāds, kuram tur tā dažādība viņā ir un tā vienotība ir, ka tieši tāpēc viņš arī vēlas mūs tai savā dzīvē iekļaut. Un mēs neesam Dievs, bet tai pašā laikā mēs no viņa nākam un kaut kādā ziņā tai savās attiecībās tieši mēs varam viņu atspoguļot. Man, piemēram, liekas šeit svarīgi pieminēt to, ka Jēzus kādā vietā saka, ka kur divi vai trīs ir sapulcējušies, tur es esmu viņu vidū. Un man ir vienmēr bijis jādomā, ka tas nav runa par to, ka viņš kaut kādā slēptā veidā
stāv tur aiz neredzamas sienas, vai ne vienkārši tur, kur divi vai trīs ir, tad viņš tur arī kaut kur pievienojas. Bet kāpēc ir divi vai trīs vajadzīgi? Tāpēc, kad tur starp vismaz diviem, tur viņu starpā sāk veidoties kaut kādas attiecības. Un iespējams, ka vispār Dieva līdzību cilvēkā nemaz nevar redzēt viņu ieliekotais stikla sienas. Respektīvi, līdzība nav individā. Jā. Tu nevari nolikt cilvēku vai ne, vienkārši aiz stikla sienas un teikt, re, kā Dievam ir bārda vai gluži otrādi viņas nav un redz, kāds Dievs tur izskatās. Vai ne. Tā ir tā līdzība. Nē. Tev vajadzīgi vismaz 2-3 cilvēki. Saliekot viņus kopā, tu var, protams, ieraudzīt arī astaino, tai ziņā, ka viņi ir spējīgi viens otru apskaust un viens otram, kā jau teicu, rīkli pārgraust, un to plēsonīgo zvēru tu var ieraudzīt cilvēkā tieši tad, kad tu viņu noliec noteiktās attiecībās. Bet šajās attiecībās tu var arī ieraudzīt to, kas ir pārdabisks, kas nāk no Dieva. Lūk, un varētu teikt tā, cilvēks kā indivīds, kad viņš ir viens, viņš ir kā potenciāls, no kura var iznākt laukā jebkas. Un šis potenciāls sāk realizēties tajā brīdī, kad ir vairāk cilvēki kopā, un tikai attiecībās, tikai konkrētajā rīcībā kļūst redzams, izpaužās tas potenciāls. Kad cilvēks ir viens, viņš ir tikai tāds tādā pirms ierosinātā stāvoklī. Tur var parādīties jebkas, ja? Bet vai tā būs Dieva līdzība, vai tā būs velna līdzība, to ieraudzīs tikai tad, kad šie divi vai trīs būs kopā. Tieši tā, un mēs varam pārvēst viens otra dzīvi par elli, un mēs varam pārvēst viens otra dzīvi par debesu valstības kaut kādu izpausmu un klātbūtni, un tas ir atkarīgs no tā, kāds tas riņķa danzas mūsos ir. Vai mūsos ir tas plēsonīgais, jā, un, egoistiskais vai trīsvienīgā Un tas dieva. Ir atkarīgs lūk no šī gara, no tās noskaņas vai no tā nolūka. Ja? Tā, te vecā labā anekdote par debesīm un elli, kas abas izskatās absolūti identiskas, tur sēž cilvēki pie klātiem galdiem ar ļoti garām karotēm, un elle ir nožēlojama, tāpēc, ka katrs mēģina to karot iebāst sev mutē, mēģina katrs pats paēst un nevar, tāpēc, ka karots pa garu, visi dusmīgi, visi nelaimīgi, un tur iet tā kā pēli, un precīzi tāds pats izkārtojums debesīs, kur visi ir laimīgi, jo visi ēdina viens otru ar šīm garajām karotēm. Ja? Un vienīgā atšķirība ir attieksme, vienīgā atšķirība ir noskaņa, jeb gars. Jā. Nu lūk, un tāpēc es domāju, ka te ir tā atbilde, ko tu sākumā teici, proti, ka šie svētki kā vasaras svētku atsvēta, tātad vēlreiz atgādinājums atkal, ka tas gars, par ko mēs runājam vasaras svētkos, nav kaut kāda tāda vienkārši abstrakcija, ka tas nav domāts, lai mums iedot vienkārši vāru, ar kuru mēs tagad varam kaut ko tur klintis šķelt un sevi pierādīt un apliecināt, bet ka tas gars ir tas Dieva gars, tas tāds savstarpējās redzēšanas un mīlestības gars. Un tāpēc trīsvienības svētki to visu tā kā saliek kopā un saka, nu redz, to visu tagad sapratuši, piedzīvojuši, sajutuši, izrunājuši un tā tālāk. Tagad ir jautājums, ko tu dari ar to? Jo mērķis jau nav vienkārši zināt to visu. Mērķis ir to iemiesot, to realizēt, to īstenot tajā dzīvē, kuru tu šobrīd dzīvo. Un nu, savā ziņā paradoksāli vai interesanti, manuprāt, pievērst tam uzmanību, ka vispirms jau ir pirmais pusgads reāli izdzīvotā pieredze. Un tikai pēc tam tu to noformulē vārdos. Patiesībā tu jau esi tajā, tu jau dzīvo tajā, un pēc tam tu noformulē to vārdos. Un ir labi saprast, nu, kāpēc tad mēs esam tādi, kādi esam, un kas tad ar mums īsti notiek, ja? Bet vispirms ir pieredze, un tikai tad ir šie formulējumi. Un es domāju, mēs nu, sevi mānītu, ja mums liktos, nu redz, mēs tagad noklausījāmies tur pa to trīsvienību. Interesants raidījums, mēs sapratām daudz ko. Nu, kamēr tas paliek tādas saprašanas vai tādu interesantu ideju līmenī, nu, tie ir vārdi, interesantas idejas, pa kurām vakaros, kā saka, klusos pārdomāt, ja? Bet
tam ir jāizaug no reālās pieredzes, no reālās dzīves. Un tajā pašā laikā, protams, nu, kāpēc mēs te to svētku pusgadu svinam? Tāpēc, ka mēs runājam par šo pieredzi, tāpēc, lai tā kļūtu par mūsu pieredzi. Un trīsvienības mācība ir tāds galējais kompass, kas vēlreiz noprecizē, nu tad sapratāt, par ko ir runa, tad sapratām apmēram, uz ko mēs skatāmies. Tāda esence gandrīz jā, vai, ja? Jā, un, bet tad, kad tu saproti to esence, nu tad sāc, nu labi, varbūt tu šobrīd vienkārši sāc intelektuāli. Bet okei, okay, tu vismaz zini, kurā virzienā tev ir jāskatās, kas ir tas, kas tev jādara, galvenais ir nepalikt pie tā un nesajaukt zināšanas par trīsvienību ar iekļaušanu šajā perihorēzē, kas ir jautājums par mūsu ikdienu. Nu, ko, draugi, nu, tādas arī brīžiem sarežģītas, bet nemazāk interesantas un nemazāk realistiskas, reālai dzīvei atbilstošas idejas, nu, mēs mēdzam šeit domu improvizācijās pārunāt un diskutēt. Ļoti ceram, ka tas jūs iedrošina skatīties attiecīgā virzienā, ka tas jūs ieinteresē raudzīties attiecīgā virzienā un varbūt arī spert jau savus solīšus tajā virzienā. Paldies un uz tikšanos atkal citās reizēs Elizejā un domu improvizācijās. Visu labu! Visu labu!